Cesvaines pilī, kas ir Madonas apkārtnes viena no spožākajām kultūrvēsturiskajām pērlēm, šogad tiek īstenoti 4 izpētes atjaunošanas un konservācijas projekti. Veikta otrā stāva arhitektoniskā izpēte, mūziķu telpas griestu plafona attīrīšana, restaurācijai nodots balles zāles logu un durju komplekts, tiek veikta ziemeļu loģijas griestu zīmējumu konservācija. Uz šo projektu jau mēs vairākus gadus esam gājuši, un šī ir no šī te ziemeļu loģijas glābšanas programmas otrā kārta. Pirmā kārta bija izpēte, otrā kārta ir konservācija, un tad sekos tālāk trešā kārta – restaurācija. Restaurācijas darbi atkarībā no finansējuma piesaistas plānoti vien pēc vairākiem gadiem, taču, lai saglabātu Cesvaines pils vienreizīgumu arī nākamajām paaudzēm, jārīkojas ir nekavējoties. Šāda veida gleznojumi Latvijā ir principā vienīgie, jo tie ir brīvs rokas gleznojumi, dabīgām krāsām, kuri tiešām tādā neskartā veidā ir saglabājušies visu šo te laiku. Prieks, ka nu zināmā mērā pa 120 gadiem viņš tomēr ir labi saglabājies, ņemot vērā, ka tur nav notikusi nekāda restaurācija pie šī te gleznojuma, ja? Bet nu, uzkāpjot augšā tiešām varēja pārliecināties, ka nedaudz jau pieskaroties, kad viņš jau nāk nost, ja? un pamazām pazūd, ja birst nost, un tātad bija steidzami jāglābi. Gleznojuma nostiprināšana ir ilgstošs process. Šobrīd tas prasīs jau vairāk kā mēnesi. Tālāk sekos krāsu pietonēšanas posms un vērojums, kā izvēlētā krāsa iztur ziemas periodu un mainīgos laikapstākļus. Savukārt zīmējuma atjaunošana solās būt gan sarežģīta nobirumu dēļ. Ir vietas, kur ir tie zudumi lielāki, ja, tad tas ir daudz sarežģītāk, bet nu, ir jau kaut kādas arī zīmējuma pēdas, ko var redzēt, ja, kur ir bijis tas zīmējums, un ja kaut kas ir arī zudis, tad meklē analogus no tām vietiņām, kur ir saglabājies šis te gleznojums. Darbu laikā Cesvaines pils apmeklētājiem netiek slēgta, vien ierobežota piekļuve attiecīgajām telpām. Šis restaurātoru darbs ir pa gabalu ļoti labi skatāms, kas īstenībā turistiem ļoti, ļoti interesē. Tas ir pats galvenais, ka šovasar šeit ir skatāms. Atjaunošanas darbus pilī veic restaurātori Zineidas un Gunāra Grīnfeldu vadībā. Viena no tām restaurātore Olita Dzelskalēja, kas iepriekš 14 gadus veldījusi Rundāles pils atjaunošanai, nu guvusi iespēju kaut uz laiku atgriezties dzimtajā vietā, kur savulaik absolvēta skola, kas līdz pat postošajam ugunsgrēkam 2002. Gadā atradās Cesvaines pilī. Tas ir kaut kādas lietas, kas tā kā nepatika, nu tas skaistās, saistās mācību procesu un tiem padomu laikiem, bet ir jau tādas ļoti patīkamas lietas, kā izlaiduma balles, jaungada balles, kas notika šeit pat zālē. Un te gājām ārā pastaigāties, tur durvis bija vaļā. Tās atmiņas ir kopumā tādas ļoti patīkamas. Saistība ar pili Olitai saglabājusies arī turpmāk. 80. Gadu beigās, kā jaunais restaurātors, viņa saņēmusi darbu uzdevumu lielās zāles gleznojuma atklājumiem. Mani apmācīja Rundālei to darīt, un tad tādu jaunu meiteni atsūtīja, un tad es zem četrām pārkrāsojuma kārtām arī atradu tās joslas, kas ir zālē, nu, attīrīja no tiem pārkrāsojumiem. Šobrīd veicot darbus vienā no četrām terasēm, restaurātori cer, ka finansējuma piesaista ļaus darbos iesaistīt lielāku skaitu restaurātoru, un Cesvaines pils atjaunošanas darbi veiksies ievērojami raitāk.